Re, viss ēters ir te! Šorīt pastāstīsim par Mārci Strazdiņu. Viņam interese par militāro sfēru bijusi jau no bērnības, un vienmēr viņam patikusi arī jūra. Tagad viņš ir leitenants, komandiera palīgs uz kuģa Viesīte, kas veic patrulēšanu Baltijas jūrā, un piedalās arī cilvēku glābšanas darbos. Bet kāda tad īsti ir Mārči ikdiena darbā un uz kuģa? Par to vairāk stāstīs mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Satiksmē PNO 7 Viesīte izgājām pa ostas vārtiem. Paldies, lietas sakariem! Leitnantam Mārcim Strazdiņam vienmēr ir patikusi jūra. Šis ir iemesls, kāpēc pēc mācībām aizsardzības akadēmijā viņš nonāca uz patruļkuģa Viesīte. Par militāro sfēru interesē jau bērnībā bija. Tad arī pēc vidusskolas izdomāju, ka šo domu arī vajadzētu īstenot. Iestājos profesionālajā militārajā dienestā 2014. Gadā. Tālāk jau arī absolvēju Nacionālo aizsardzības akadēmiju. Patruļkuģis Viesīte tagad ir viņa otrās mājas. Latvijā ir vairāk šāda tipa kuģi, kas ikdienā dežurē Baltijas jūrā. Tie var attīstīt līdz pat 40 km/h lielu ātrumu. Tad, kad atrodamies jūrā, tad es pildu vakts virsnieka pienākumus. Tāda kā sava veida maiņa uz kuģi, kad mēs šeit, lai nebūtu jāstrādā 24/7 vieniem un tiem pašiem cilvēkiem, mēs esam sadalījušies divās maiņās. Tad katrai maiņai ir savs fakts virsnieks, kurš ir atbildīgs par kuģi tajā brīdī. Tad es pildu šos fakts virsnieka pienākumus, respektīvi vadu kuģi. Tieši tajā brīdī es vadu kuģi un man ir pakļauts mans sakarnieks un motorists atkal, kurš atbild par tie tehniskajām lietām. Kuģa vadīšana mums noteikti no šīs te pozīcijas. Šeit mums ir kuģa stūre. Šiem te hebeļiem mēs regulējam kuģa ātrumu. Šeit mums ir radars, lai jau no lielākas distances varētu redzēt kādus mērķus un citus kuģus, kas atrodas jūrā. Mārcis stāsta, sadzīves apstākļi uz kuģa ir ļoti labi. Tāpat ir prieks par komandu, ar kuru ikdienā jādodas jūrā. Varam nākt šeit dziļāk iekšā. Tad šī ir vairāk mehāniķu darba vieta, varētu tā to nosaukt. Visas tehniskās lietas, piemēram, dīzeļģeneratoru palaišanām. Un, ja nākam vēl šeit tālāk, tad šeit lejā atrodas motora telpa, kur atrodas kuģa galvenais dzinējs. Tālāk šeit dodoties mums ir dzīvojamās telpas, šeit ir kuģa komandiera kajīte. Tālāk šeit viena ir atvērta, var ieskatīties. Šī ir piecvietīgā kajīte. Pārsvarā šeit guļ matroži un jaunākie instruktori. Kuģa Viesīte galvenie uzdevumi ir patrulēšana un nepieciešamības gadījumā arī iesaistīšanās cilvēku meklēšanas un glābšanas darbos jūrā. Uzmanību, mācību, trauksme, cilvēks aiz borta, sagatavot kuģa laivu nolaišanai. Kuģa komandai regulāri jāpiedalās gan vietējās, gan starptautiskās mācībās. Tāpat jāatjauno iemaņas cilvēku glābšanas darbos. Savu izvēli 2014. Gadā iestāties armijā, Mārcis nevienu brīdi nav nožālojis. Viņam patīk savs darbs. Pati jūra jau ir aizraušanās puse. Gandrījums par to, ka darī sabiedrībai un valstī liederīgu darbu. Ulds Birziņš, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.